Если ягодка созрела, надо ягодку сорвать. Pededzē kāzas ir notikums vēl jau vairāk tāpēc, ka gredzenus mī vietējie jaunieši Aleksandra un Jevgeņijas. Un dodoties uz kāznam, viņi sagaida nevienu vienu vārdu, arī pagasts sielu veidotie. Aleksandra un Jevgeņijas savu kāzdienu izvēlējušies svinēt, ievērojot šajienas senās tradīcijas, kuras aptaujāja pagasta vecākos iedzīvotājus, vakus un apkopojas tautsnam vadītāja Tatjana Šķeklova. Un pirmais atšķirīgais jau ir vedējtēvs, jeb kā dēvē pededzē Druška, kuram padusē divi pamatīgas pilveni un rokās pātaga. Kam šīs lietas domāts, kļūst skaidrs, kad jaunais pāris dosies pie galda. Bet vispirms dažādas atrakcijas un častuškas jeb apdziedāšanās. Jaunajiem pārim un viesiem nāks atminēt arī dažādu šajienas seno vārdu nozīmi, jo valoda, tāpat kā tradīcijas te veidojušās, līdzās dzīvojot vairākām tautībām. Atšķirīgais kā stāsts Tatjana Šķeklova vispirms jau ir saistīts ar robežu, kas Pededzes pagasta piedarību vairāk gadsimtu garumā ir mainījusi vairāk kārt. Pededzes savulaik ir dalīts starp Krieviju, Poliju un Zviedriju, tad Krievijas impērijas laikā piederējusi vairākām guberņām, bet no 1920. Gada daļa teritorijas Rigaunijai. Un tikai kopš 1924. Gada pagasta robežas ir tādas kā šobrīd. Ja vsegda privažu primēru savai babuški, ona... Es vienmēr kā piemēru minu savu vecmāmiņu. Viņa bija dzimusi 1914. Gadā. Viņa lasīja un rakstīja krieviski, igauniski un latviski. Līdz ar to tad tradīcijas arī veidojās, tādas kā ir tagad. Tās ir igauņu tradīcijas, setu, latgaļu un latviešu. Pasmatrīti na rubahu ženihā. Paskatieties šo līgavaiņu kreklu, vai šeit redzat krievu ornamentus? Vai, piemēram, jostas, kuras mūsu vīrieši nesāja? Tas ir setu jostas un attēlots ir auseklītis jeb ausma. Pierobežu un robežu mājas dažādās tautības tad arī veidojas šīs atšķirīgās tradīcijas, kas ir arī kāzu rituālā. Piemēram, līgavu pie galda ved aizklāt ar lakatu, lai ļaunāts nenoskauž. Un jaunais pāris uz savu vietu pie galda dodas pa krēsliem. Kādreiz tas bija pa soliem, lai tādējādi apliecinātu, ka šajā dienā viņi ir galvenie. Pie galda lakata līga vai ar pārtagas kārtu noņem vīramāti. Bet sēdien jauno pāri uz vedējtēvu jeb drušks nestajiem spilveniem, kur gan vispirms ir jāizpērk. Paduška, nu, naskolika jā paņemāju... Spilvens, cik es saprotu, no līgava ir kā pīlīte, kurai jāveido sava ligzda. Tā ir ligzda. Šī ir tikai daži no rituāliem, kas ir raksturīgi šīs puses kāzām. Tā kā pededzes kāzu rituāli ir saistīti ar pareizticību, tad, protams, padomi gados atklāt kāzas tā gluži nevarēja svinēt. Tatjana Šķeklova, kuras kāzās, savulaik arī ievērot šīs tradīcijas stāst, ka laulāties braukuši pat 4 naktī, lai kāds tikai neuzzinātu. Bet šie pededzēji vienraksturīgie rituāli jau tomēr netika aizmirsti. Es vēl biju maziņa, mana mamma tag staigāja... Kak? Da, viņa staigāja kāzas, viņas tur aicināja ar māsam, un tad viņas tur apdziedāja to jaunu pāri, jā? Vienmēr. Un es jau šitādā vecumā maza biju arī līdzi gāju, es daudz kādās dziesmas zinu. Jauniešiem mēs mācam, lai viņi zina mūsu saknes, kā mūsu vecākie, kā vecvecākie, kā tagad varbūt var arī izmantot to lietu. Nu, vajag attīstīt tālāk arī mūsu sen krievu, es pat tā teikšu, tradīcijas. Un jo, nu, mēs visi esam Latvijā dzimuši, teiksim. Mēs esam krievi, bet Latvijas krievi. Jā, mēs cienam savu valsti, bet nu, tomēr gribam saglabāt arī mūsu krievu tradīcijas. Un Pededzē tieši ir tā vieta, kas, nu, man liekas, varētu attīstīties tieši ar kaut ko īpašu, nu, ar krievu. Jā. Nu jā, nu laikam šodien būtu tā neērti jūs daudz tincināt, bet vien gan es varētu pateikt rūkts. O, rūkts! Būs jau salds! Aizdītā gada nogalē biedrība Pededzes nākotne pareizticīgo kāzu tradicionālos rituālus rosināja iekļaut Latvijas nemateriālās kultūras vērtības sarakstā. Un līdz ar to pagastā jau ir vairākas ieceres, kā tos vēl pētīt, saglabāt un popularizēt.